Nopūtas par vispārēju slikto valodas kvalitātu medijos neesot īsti pamatots. Eksperti, izvērtējot latviešu valodas lietojumu televīzijas un radio raidījumos, drukātajos medijos un tīmekļos, secinājuši, ka žurnālisti piedāvā ne tikai saturīgas, bet arī labā latviešu valodā tapušas pārraides un rakstus. Pamatā mediju pārstāvi, žurnālisti prasmīgi lieto latviešu valodu. Protams, mums gadās viena, otra, trešā kļūdiņa, no tā neviens nav pasargāts, bet, un mums ir kur tiekties un kur augt, bet rezultāti nav slikti. Tas nav tāds, kā lai saka, viens uzrāviens, kā sportā kādreiz, nu, jums šodien izdevās noskriet dikti labi. Tas ir rezultāts daudzu gadu darbam kopjot savu profesiju. Ekspertu vērtējumam kopumā tika nodoti 76 balvas pretendenti. Mediju valodas balva šodien tika pasniegtas 11 laureātiem 6 kategorijās, bet vēl 8 tika piešķirtas veicināšanas balvas. Viena no trim balvām kategorijā televīzijas raidījuma vadītāji saņēma mūsu kolēģis Jānis Geste. Tavas latviešu valodas zināšanas ir tik labas tādēļ, ka mēs korespondenti varbūt labi uzrakstam tekstus, vai arī tādēļ, ka tu mūs slikt, vai arī otrs variants, ka tu mūs slikt uzrakstītos tekstus, spēj pārvarēt valodā mūs. Madar, tu man pārsteidz ar jautājumu, šķiet mēs visi zinām, ka mūsu valodu labāku padara viens konkrēts cilvēks, un tā ir mūsu valodas konsultanta Īrisa Sakse. Man šķiet, ka arī līdz ar to par šo balvu viņai ir tas lielākais paldies. Es, protams, esmu kritisks savā vērtējumā par savu latviešu valodu, es zinu savus trūkumus, bet man bija lielisks skolotājs. Viņa iedvesmoja ļoti daudz lasīt. Man šķiet, tas arī ir tas tāds, tā atslēga, kā pilnveidot valodu, lasīt un vēlreiz lasīt. Lai nekad neatrūklos vārdu latviešu valodā, valoda ir jāpilnveido ikdienu, jo tikai tā mēs spēsim latviski runāt par visām tēmām. Madara Līcija, Taigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.